Salīdzinot šī gada dati ar pagājušā gada periodu no 1. augusta līdz 10. septembrim, Covid pacientu skaits Vidzemes slimnīcā ir gandrīz trīskāršojies. Ja pēc šajā laika posmā vīrus bija inficējušies 15 cilvēki, tad šogad 40. Nu, šobrīd mums ir diezgan daudz saslimušo, kas ārstēs otrā terapijas nodaļā, un ir arī vairāk pacientu, kas ir gan ķirurģijā, gan pirmā terapijas nodaļā, kas ir inficējušies iekšēji ar šo Covid infekciju, un viens pacients ārstējs arī reanimācijas nodaļā. Tā kā izplatība ir diezgan liela. Periodiski uzliesmojumi parādās arī citās nodaļās, un arī bērnu nodaļā ārstējās kāds pacients, bet tie ir no mājas tā kā ar infekciju. Lai pasargātu gan pacients, gan personāli no infekcijas izplatības, slimnīcā atsevišķās nodaļās izsludināt karantīnu, un apmeklētājiem tiek lūgts doties pa vienam pie sev tuvajiem, lietojot arī sejas maskas. Nu, jebkurš cilvēks, kas ir gados vai ar kādu noteiktu saslimšanu, šī te Covid vīrus pasliktina šīs slimības gaitu, padziļina simptomātiku, padziļina to bojājumu. Slimnīca arī veic Covid tests pacientiem, kur ierodas plānojot operācijām. Latvijas slimnīcas biedrība Latvijas televīzijai norāda, ka līdzīga situācija ir arī Daugavpils reģionālajā slimnīcā, kur divās nodaļās ieviest karantīnas pasākumi. Ja vīrus turpinās strauji izplatīties, līdzīgs pasākums sanākties ieviest arī citās medicīnas iestādēs. Saslimstība pieaug, tad katras slimnīcas ietvaros ir mehānismi, kā to slimību ierobežot, bet tādas nacionālas pieejas patreizējā brīdī, kādas tās bija Covid laikā, kur ierobežoja pacientu plūsmas visā valstī, kur nesāja maskas, cimdas un tā tālāk, tādas kopējas nacionālas pieejas nav. Virusologi norāda, saslimstības pieaugums ir saistīts gan ar rudens iestāšanos, kā arī vīrusa jaunā paveida izplatīšanos. Vīrus, kā jebkurš dzīves organisms, vēlās izdzīvot, un lai izdzīvot, viņam ir jāpielāgojas, un es domāju, arī tā letalitāte ir samazinājusies dēļ tā, ka šis vīrus grib dzīvot, ja, bet ja viņš nogalinās katru organismu, kurā dzīvos, tad arī šis vīrus izbeigsies, tātad viņš vēlās dzīvot. Mainās un pielāgojās apstākļiem. Simptomi arī vairs nav tik izteikti, bet augsta temperatūra gan ir raksturīga. Tikmēr nevienmēr ir garšas un ožas samazināšanās. Latvijas slimību profilakses un kontrolas centra epidemioloģiskās uzraudzības dati liecina, ka šobrīd gandrīz katrs piektais Covid tests ir pozitīvs, taču šobrīd testējas daudz mazāk cilvēku. Slimnīcā šobrīd ar pamatdiagnozu Covid-19 ārstēs vismaz 120 cilvēki. Miks Kuncevičs, Dāvids Cieviņš, Latvijas televīzija.